Sākot ar Spilvas lidostas pārveidošanu par futbola stadionu un beidzot ar ēku kodolspēkstacijas izveidēja Latvijā un risinājumiem, kā uzlabot Rīgas zoolisko dārzu. Šīs ir tikai dažas no idejām, kuras savos diplomdarbos radījuši 33 jauni arhitekti, kas nu pat kā pabeiguši maģistrantūru Rīgas Tehniskās universitātes arhitektūras un dizaina institūtā. Ir risināties gan kultūrvēsturiskā mantojuma saglabāšanas jautājumi, gan dažādas pilsētbūvnieciskas risinājumi, kā piemēram lidostas pilsēta, gan ir inovatīvi piedāvājumi, kā savietot rūpniecisko funkciju ar dzīvojumo apbūvi, strādājot savā profesionālā karjerā, parasti ir ļoti stingri uzstādījumi no pasūtītāja, tad diplomdarbs ir tā vieta, kur tiešām students var īstenot un parādīt sevi un savus sapņus un parādīt savu darbu un savu pasaules redzējumu. Piemēram, Mārtiņš Saurucs izstrādājis Āgenskalnu ostas attīstības vīziju. Kā problēma, ar ko pats un vispār Rīgas pilsēta saskarās, ir šis te ūdens arhitektūras attīstības trūkums un es pat teiktu neesamība, kas lielā mērā ir saistīta ar esošo likumdošanu un tad attiecīgi arī maģistra darba mērķis bija aktualizēt šo problēmu, ņemot vērā to, ka arī šobrīd ir izstrādes procesā Rīgas vēsturiskā centra un taisardzības zonas teritorijas plānojums, tad aktualizēt šo tēmu par ūdens izmantošanu pilsētvidē un par to, ka šo te telpu mēs varētu aizpildīt arī kā citādi, nevis tikai skatoties no malas uz viņu. Viņš piedāvā izveidot tiltu, kas savienotu Āgenskalnu ar Klīversalu un ūdens zonu atvēlēt ne tikai laivu piestātnēm, bet tajā arī izvietot restorānu, pirtu un basēnu uz ūdens. Savukārt Sabīna Asara savā diplomdarbā aplūko Latvijas baznīcu arhitektūru mūsdienu kontekstā un piedāvā Carnikavā baznīcas sakrālo funkciju integrēt citā sabiedriskā ēkā. Gribēju šo ēku radīt tādu reģionam raksturīgu saglabājot esošo krogu, kas ir jau Carnikavā esoša ēka. Ir arī trīs vizuāli atšķirīgi apjomi, kur pirmais ir ķieļaļa apjoms, kurā būtu aušanas centrs, kas arī ir Carnikavai piederīga tradīcija. Tad būtu dārzkopības un kulinārijas centrs, un tad būtu sajietu zāle, kur tad varētu arī mitināties šī Carnikavas luterāņu draudze. Vēl viens no studentiem savā diplomdarbā meklē risinājumus Ukrainas pilsētu atjaunošanai pēc kara. Darba autors piedāvā risinājumus, tādu modeļu veidu risinājumus, kā atjaunot sagrautās ēkas. Autors darbu ir izstrādājis saziņā ar cilvēkiem, kas uzturās Ukrainā, apzinot šo te situāciju tur. Ar jauno arhitektu darbiem, vīzijām un idejām ik viens interesants var iepazīties Arhitektūras un dizaina institūtā līdz 5. aprīlim. Ulds Birziņš, Sergejs Sergejevs, Latvijas televīzija.